Re, viss ēters ir te! Kristieši visā pasaulē šodien svin Ziemassvētku vakaru Jēzus Kristus dzimšanas dienu. Bībelē teikts, ka Jēzus piedzima Betlēmē, kūtiņā, un šī aina svētku laikā bieži pamanām pie baznīcām. Šis gads līdz ar karadarbību Ukrainā nesis daudz tumšā, tā uzsver mācītājs Linārds Rozentāls. Tomēr Ziemassvētkos nedrīkst aizmirst par cerību un ticību gaišākai nākotnei, saglabājot cilvēcību. Uz Rīgas Lutera baznīcu Torņkalnā šodien devās Vita Anstra. Šie Ziemassvētki septiņiem bērniem un viņu ģimenēm ir vēl īpašāki nekā ierasts, jo septiņi bērni šodien tika kristīti baznīcā un viņiem tagad ir krustvecāki. Kristīts tika arī gadu un trīs mēnešus vecais Martins Jānis. Nu, ļoti liels pagodinājums, protams, un jā, mūsu mans dēls un mans krustdēls, mēs savu dēlu esam krustvecāki tagad Martinam Jānim. Un ļoti īpaši, jā, tieši 24. decembrī. Aijas dēlam Robertam ir 18 gadu, un viņš jau ticis pie šī atbildīgā statusa un ir krusttēvs. Un viņi visi kopā arī svinēs šos Ziemassvētkus. Mums būs zirņi, mums būs gaļiņa, štovēta kāposti, sēdēsim pie glītes skaisti. Katru gadu mums ir tiešām tās pēdējās dienas riktīgi, mēs gatavojamies. Nu, klājam galdu, vācam māju, nu, lai pasmuko viss būtu. Krāšņi izrotāts šogad ir arī Rīgas Lutera baznīcas Ziemassvētku dārs. Šeit ir eglītes ar lampiņām, kuras dzīvā uguns, un par Jēzus Kristus dzimšanu šajā dienā atgādina šī koka silīte, kurā ik viens drīkst iekāpt un pašūpoties. Šūpojas arī mazais Toms un Nika. Viņi kopā ar vecākiem baznīcu apmeklē katru gadu, vien Covidā tas izpalicis. Eglīte, tad, kad ir bērni obligāti, kad vēl nebija bērni, iztikām. Bija tikai zariņi, tagad liela īsta egli izrotāta, plus, protams, ēdienas, baznīcas apmeklējums, dāvanas, dziesmiņas. Jā, gribas, lai bērniem paliek īpašas atmiņas no bērnības un Ziemassvētki ir īpaši ģimenes svētki. Bet draudzē pie svētku radīšanas savu roku pieliek katrs. Simona smējas, ka pašai mājās eglītes vēl nav, vispirms sieviete noskaņ uzbur baznīcai. Taisu Ziemassvētku vainagu, mūždaļo vainagu. Ar gaismiņām būs, lai šodien uz Ziemassvētkiem taptu gatavs. Liels vainags, cik viņš ir liels, cik daudz laika? Diametrā stundiņu paies, droši vien varbūt mazliet vairāk, bet līdz dievkalpojumam jau apmēram būs gatavs. Torņkalna draudze ir lielākā luterāņu draudze Latvijā, tāpēc arī dievkalpojumi šodien bija vairāki un uz pirmo no tiem sanāca ļoti daudz ļaužu. Mācītājs Linārds Rozentāls uzsver, ka šis ir bijis ļoti sarežģīts gads, un kara dēļ Ukrainā nebūt ne visi cilvēki ir priecīgi. Tāpēc svarīgākais, uz ko viņš aicinās, ir saglabāt cilvēku mīlestību citam pret citu. Man liekas, ka šie svētki ir tie, kuras mēs nedrīkstam atlikt, un nedrīkstam arī tai tumsai ļaut kaut kā viņus izjaukt, jo šie svētki ir tādi visu mūsu, patiesībā visas cilvēces, katra atsevišķā cilvēka un visu kopā tā dzimšanas diena. Šie svētki mums to atgādina, kā varbūt arī lielā tumsa esot, mēs varam mācīties iedegt viņā gaismu. Un no tā būtībā ir atkarīga arī cilvēces nākotne, piebilst mācītājs. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.